Re, viss ēters ir te! Garās Jāņa brīvdienas noslēgušās, bet karstumvilnis valstī turpinās. Līdz ar karsto laiku bērnu slimnīca brīdina, ka pārkaršana saulē var būt īpaši bīstama bērniem pat viņu dzīvībām. Kā rīkoties un kādos gadījumos vērsties pie mediķiem pēc palīdzības par to turpmākajās minūtēs uz sarunu mums pievienojas Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsārste Renāte Snipe. Labrīt! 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 Ja tiešām garās Jāņu brīvdienas ir noslēgušās, tad, protams, ir jāņem faktors vērā, ka tūlīt jau būs noslēdzējis pirmais mēnesis, kopš skolēni ir savā atvaļinājumā, savā brīvlaikā. Kādā režīmā aizvadīts pēdējās dienas arī visu jūnijas kopumā Bērnu klīniskās universitātes slimnīcās personālam? Un cik daudz bērniņu ikdienā nonāk ar dažādām traumām, savainojumiem slimnīcā? Un cik tas ir, teiksim, varbūt lielāks skaits, nu, teiksim, citā laikā, ne vasaras sākumā, ne vasarā? Nu, šobrīd caurmērā caur mūsu neatliekamo palīdzību iziet pat līdz 200 bērniem diennaktī. Un ir gan ik pierastās šīs vasaras traumas, kas ir batutī, divriteņi, bet šobrīd arī bija diezgan līdz līgo, kur vēl nebija sāciešas karstums, bija tiešām ļoti, ļoti liels skaits arī ar bērniem, ar drūdzi, ar paaugstinātām temperatūrām, ko mēs jau tā kā jau no pavasara skaidrojām, ka šis Covid-pandēmijas laiks, kad bērni bija izolācijā, tā kā šī vīrusa aprits bija daudz mazāka, nu tas ir milzīgi atstienāk atpakaļ. Bet savukārt šobrīd, ja mēs runājam par ekstrēmo karstumu, tad tiešām mediji jau par to aktīvi ziņo un sinoptiķi ziņo, bet es tiešām vēlreiz vecākiem gribētu likt pie sirds, ka ja sinoptiķi saka, ir ekstrēms karstums, tas nozīmē, ka tas ir ekstrēms karstums, un tā vairs nav jaukā saulīte, kura mums mūsu platuma grādos ir jābauda, lai stiprinātu imunitāti. Šajā brīdī šī saule tiešām ir kaitīga un bīstama, un mums ir jāmācās no to zemi iedzīvotājiem, kuriem vasaras karstums ir ikdiena, un mums ir jāpārņem viņu paradumi. Jo es domāju, ka mums visiem liekas nu, diezgan interesanti, kā piemēram grieķi rīkojās, ka uzsniegs sniegs, jo viņi nezin, kā rīkoties. Tad droši vien grieķiem liekas ļoti interesanti, ka ir cilvēki 30 grādos un vairāk iet saulē un sauļojās. Tad tiešām ir ļoti jāliek pie sirds, ka šajā milzīgajā karstumā ir jāuzturās telpās pat nēnā, bet telpās dienas vidū, ja tīpaši mēs runājam par mazajiem bērniem, visu dienu ir jādod bērniem daudz, daudz zert šķidruma, īpaši mazajiem bērniem. Jūs redzat, ka mazam bērnam pamprīts ir sauss, tātad viņš šķidrumu uzņem par maz. Tiešām izlieciet visā mājā dažādu tilpuma un formu trauciņus, no kuriem bērns var padzerties, padariet to par spēli. Tiešām šodiena, šīs karstās dienas mammu, tētu galvenais uzdevums ir visu laiku bērnam piedāvāt dzert, nelaist viņu ārā saulē, iet ārā pastaigāties, nu vai nu tiešām agri no rīta celties un tu mēģināt pa dienu uzturēties telpās vai jau vēlākās vakarstundās. Ja bērns tomēr ir atradies saulē un ir pārkarsis, un viņš kļūst apātisks, tad tiešām viņš strauji jādzesē, noberzējot ar vēsu mitru drāniņu, noteikti var dot temperatūru pazeminošus līdzekļus, un ja bērns ir ar ļoti augstu ķermeņa temperatūru, kur nekrītās no temperatūru pazeminošiem līdzekļiem, tad nekavējoties jāvēršas pie ārsta. Otrs, kas mums dara ļoti bažīgs, jo atkal vasaras sākums bija pavēss, visi ir ļoti noilgojušies saules, tīri kā sauļoties, un tas arī ir ārkārtīgi bīstami, jo mazi bērni apdaga daudz ātrāk, un ja mazi bērni āda apdaga, tad viņam ļoti paaugstinās ādas vēža risks. Tāpēc atkal šajās dienas vidū saulē vispār iet nevar. Noteikti ir jālieto visas dienas garumā saules aizsarkrēmi, ir jāvalkā drēbes ar garām piedruknēm, bērnam noteikti galvā jābūt cepurītei, un noteikti ir jāliek saules brilles. Un runājot par saules aizsargkrēmiem, nu, visticamāk, ka tas nav SPF 10, bet tāds krietni sargājošs un pamatīgs. 30 līdz 50, protams, un tas krēms ir jāatjauno. Nepietiek vienreiz no rīta uzsmērēt. Noteikti tik pa 2-3 stundām jāatjauno, pēc peldes ir jāatjauno. Un savukārt, ja mēs runājam par peldi, protams, ka ūdens ir tas, kas mūs veldzē, ūdens ir tas, kur mēs tā kā ļoti vēlamies, paties tad, kad ārā ir karsts. Un ja mēs runājam par mazajiem bērniem, tad pie nāga, lai cik sekls būtu ūdens mazos, nu es teiktu tāpat, tas jaunākā skolas vecuma bērni vēl būtu pieskaitām pie šī mazā vecuma, viņus nedrīkst izlaist uz acīm ne sekundu. Bez sekundu neviens bērns pie ūdens nevar būt nepieskatīts. Savukārt, ja mēs runājam par pusaudžiem, tad noteikti mums ir jārunā par to, ka vecākiem ir jāzina, kur viņi tajā brīdī atrodas. Viens pats peldēties doties nevar, tomēr tad jādodas lielākā pulciņā, ja nu kas, lai pārējie spēj izsaukt palīdzību.
un nekur uz galvas lekt ūdenī nedrīkst. Tas tiešām var beigties ļoti kritiski. Mums katru gadu ir vairāki jaunieši, kur ar mugurkaula traumām tieši, kas ir gūts, lecot uz galvas ūdenī, nonāk slimnīcā, nu, pieaugušo medicīnā. Tas tiešām ir mērāms pat desmitos, tā kā tas tiešām tā ir ļoti, ļoti, ļoti bīstama izklaide. Starp citu, vai šogad arī bērnu slimnīcā ir jau bijis kāds šāds pacients ar mugurkaula traumām, kas ir pēc lekšanas ūdenī? Lekšana ūdenī nē, bet ir vēl viens moments, ko es arī ļoti aicinātu vecākiem pārunāt ar pusaudžiem. Mums šobrīd slimnīcā ārstējās viens smagi cietis pusaudzis, kurš ir kritis pamestā ēkā, nu, caurkrītot jumtam. Un to tādiem žēl ir jauniešu izklaide, un tādi bērni gan aiziet bojā, gan nonāk pie mums katru gadu ir šādas situācijas, kad, nu, ir šī vēlme meklēt adrenalīnu, jaunas piedzīvojumus un tiešām staigāt pamestām ēkām. Tas ir ārkārtīgi bīstami, un tas nav pieļauts. Ja mēs runājam vēl par vasaras paradumiem, nu, izklaidēm, tad ir skaidrs, ka vecāki ar bērniem dodās ciemos vai bērnus, nu, teiksim, aizsūt pieskatīt omītēm. Un tas tiešām ir stāsts atkal par šo drošo vidi. Ja ir mazie bērni, tad mums ir jāpārliecinās, ka šie ārpus mājas vidē nav kāda priekšmeta, ar ko bērns var aizrīkties. Ka ķimikālijas, īpaši degšķidrumi, ir nolikti bērnam neaizsniedzamā vietā, jo visu vecumu bērni ļoti grib jebkuru pudelu mācēs atskrūvēt un šo interesanto dzērienu pagaršot. Tā kā tam visam ir jābūt noliktam bērnam neaizsniedzamā vietā. Un tāpat, ja jūs braucat ciemos vai sūtat bērnu pie omītes, nu, elementārā mazā aptieciņa ir līdz, jo šie paši pretemperatūras līdzekļi viņi varbūt vajadzīgi gan pie pārkaršanas, gan pie saules apdagumiem, gan pie šiem vīrusiem, kas, diemžēl, joprojām plosās, nu, kaut gan it kā vairs nebūtu tipiskais vīrus laiks. Jūs sarunu sākumā minējāt arī šīs traumas, kas ir sezonai raksturīgas, piemēram, kas ir gūts uz batutiem, bet kāda ir situācija, ko redz personāls, nu, piemēram, tie, kas brauc ar riteņiem, ar skrējriteņiem un vēl trakāk runājot, neatļaut kopā ar vecāku braucot uz elektroskūteru vai šādas traumas arī ir ikdienas personālam. Nu, diemžēl situācija nelabojās, jo man jau šķiet, ka mēs ar jums kopā par to ļoti regulāri runājam un ļoti stāstam, bet, nu, kaut kā droši vien cilvēkiem šķiet, ka tieši uz viņiem tas neattiecās. Un diemžēl katru dienu nonāk šie bērni, kas ir braukuši ar velo vai ar skūteri bez ķiverēm, bez aizsargiem, un protams, ka viņi gūst nopietnas traumas. Jā, tā joprojām ir mūsu ikdiena, un nekādu pozitīvu tendenci, diemžēl, mēs neredzam. Un droši vien izmantošu izdevību vēlreiz atgādināt par batutiem, ka batuts ir lietojams tikai kopā ar aizsargtīku un tikai vienam. Un ja jūs dodaties uz batutu parkiem, tad arī tā ir vecāku atbildība pieskatīt, lai tā vide, kurā bērns pa šo, nu, publisko batutu lēkā, lai viņi ir droši. Un arī tur, ja kāds ir tūmā un ar lēkā pa to pašu batu, tas milzīgi tur desmitkāršo risku traumā. Un sarunas noslēgumā rezumējot visu šorīt izrunāto, kā jūs teiktu, cik atbildīgi pieaugušie Latvijā ir tad, kad runa ir par bērnu pieskatīšanu, par bērnu uzmanīšanu? Nu, spriežot pēc tā, ka mēs cenšamies stāstīt, bet šī trauma plūsma pie mums nekā nemazinās, nu, acīm redzot, daļai sabiedrības, nu, šis atbildības līmenis ir par zemu, un tāpēc es tiešām aicinu, pirmkārt, vecāki, jebkura trauma, ko gūst bērns, tā ir jūsu atbildība, un otrs ir droši vien uzrunātu visus sabiedrības locekļus, jo svešu bērnu nav, lai mēs redzam, ka ir bērns vidē, kas viņu apdraud, nu tad ejam klāt, uzrunājam vecākus un novēršam šos riskus bērna drošībai. Protams, vēl vasarā vēlētos atgādināt, jūs dodaties ciemos, kur ir dzīvnieki, atkal skaidrojam stāstam bērnam, kas ir droša uzvedība attiecībā uz dzīvnieku, lai, nu, bērns netiktu sakos, saskrāpēts, un nebūtu problēmas ar tālāk vēršanos slimnīcā un šīm vairākām, nu, trakumsērgas injekcijām. Tā kā tas vēl viens ir, bet tiešām vecākiem ir jābūt atbildīgiem, un no maza vecuma ar bērniem ir jārunā par šo drošo uzvedību, ko drīkst, ko nedrīkst darīt, jo ir sajūta, kad arī šis moments, nu, mums ļoti, ļoti izpliek. Vēl es vēlētos atgādināt, ka ja nu, nelaime notikusi, jūs vēršaties neatliekamajā palīdzībā. Tātad pirmais, kas notiek, ārsta palīgs izvērtē bērnu stāvokli un atbilstoši veselības stāvoklim piešķir prioritātes krāsu. Ja ir piešķirta šī baltā vai zaļā krāsa, tad labā ziņa ir tā, ka jūsu bērna dzīvība nav apdraudēta.
un tātad bērns mierīgi var gaidīt palīdzību. Sliktā ziņa, un to vecāki ļoti sāpīgi uztver, ir tā, ka šajā milzīgajā pacienta pieplūdumā var gadīties gaidīt ilgi, un ilgi nozīmē nevis pusstundu vai stundu, bet vairākas stundas. Bieži vien vecāki nesaprot, kā tas ir. Mums tur vajadzēja palīdzēt tikai 10-15 minūtes, mēs gaidījām 4 stundas. Diemžēl tā var būt un tā ir, un jo vairāk šo traumu būs, jo lielāka plūsma pie mums nonāks, jo ilgāks būs šis gaidīšanas laiks. Mēs noteikti pievienojamies jūsu aicinājumiem būt atbildīgiem gan vecākiem, gan arī vecvecākiem, citiem pieskatītājiem, arī bērniem un droši atpūsties vasaras sezonā. Un paldies šorīt par aktuālā informāciju un arī sarunu. Paldies, Lielis. Paldies. Paldies, Renāte Snipe, Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas virsās šorīt.